Labrīt, mani sauc Raimonds Zomers un esmu šefpavārs, raidījuma vadītājs. Un iepazīsimies ar dalībniecēm. Sveiki, mani sauc Kitija. Sveiki, mani sauc Kristiāna. Man ļoti patīk gatavot konditorijas izstrādājumus, bet vislabāk man padod izgatavot gaļas ēdienus. Man patīk gatavot cepumus. Un es gribētu iemācīties gatavot sushi. Es gribētu iemācīties gatavot zivi. Un vēl, kas man, ko man patīk darīt, man patīk dejot. Man patīk spēlēt klavierus. Mēs esam ģimenē 7 bērni, 4 māsas un 3 brāļi. Un es ceru, ka mēs uzvarēsim un būsim labākās. Kristiāna un Kitī. Kāds ir noskaņojums? Labs. Labs, bet man liekas, ka nedaudz ir Kristiāna nobijusies. Bišku. Un par ko? Nu, par gatavošanu kaut kas nesanāks. Da. A, kas var nesanākt? Ir kaut kādas lietas, ko tu negatavo vai ko tu negribi gatavot? Varbūt ir kaut kādi produkti, ko tu vispār nu, tā kā nevar pat pagaršot? Nā. Tādu nav. Nā. Tad jau bailes nav ne par ko. Varbūt ir kaut kādas stiprās puses vienai, stiprās puses otrai, tad jūs sadalat, kurs var, nezinu, vienu var uzcept, vienu var samaisīt un būsiet pirmās taču, vai ne? Jā. Jūs esat atnācāt uzvarēt, vai ne? Jā. O, jā, nu, pilnīgi cits smaids, pilnīgi cita attieksme. Nu, ko lai es jums novēlu tad veiksmi un vai gribat redzēt pretinieku komandu? Jā. O, jā, es arī. Tad lūdzu, pretinieku komanda. Sveiki, mani sauc Ulrika. Sveiki, mani sauc Estere. Man ir 12 gadi. Un man ir 13. Mūsu hobijs ir dejot. Mēs šeit atnācām, jo mums ļoti iepriecina gatavot ēst. Un mēs ļoti gribējām piedalīties kādā raidījumā. Man ļoti patīk gatavot kūkas, bet es labprāt negatavot dzīves, jo man nepatīk, kā viņas smaržo. Es labprāt gatavot pankūkas un es labprāt negatavot arī zivju ēdienus, jo man arī nepatīk, kā viņas smaržo. Mēs domājam, ka mēs uzvarēsim, jo mēs esam mās un mēs to varam. Sveiks, meitenes! Ulrika un Ester! Sveiki! Gatavas, vai ne? Jā. Tā izskatās, ka baiļu vispār nav. Ir drusku. Ir? Kur nu. Tas ir paslēpies? Tā no malas teikšu, ka galīgi nevar redzēt to visu. Ir, jā, kaut kur bišķiņ. Un kurš tad ir varbūt stiprās puses un kurš ir vājās? Man ir stiprā cepšana. Man ir vairāk pie kūkām stiprās. Nu tad, ja šodien kas ir jāgatavo, tur principā jūs stiprās puses iespējams, kad dos priekšroku, lai jūs vinnētu. Varbūt. Jo tā izskatās, kad vajadzēs abas divas lietas, viena no viena, otras no otras un viss būs. Nu, mēs varam sākt stāstīt par receptu un iet uz priekšu. Jā. Kas jādara, lai uzvarētu šajā draudzīgajā kulinārijā sacensībā? Raimonds Zomers ir izdomājis un pagatavojis kādu ēdienu. Abām komandām ir jāpagatavo sava versija šim ēdienam. Kad ēdiens pagatavots, Raimonds ķersies pie vērtēšanas. Viņš vērtēs ēdienu izskatu, garšu un komandu darbu virtuvē. Kopā no Raimonda katra komanda var iegūt 15 punktus. Vēl 5 punktus var iegūt no spēles pretiniekiem. Komandas var izmantot 3 slepenos ieročus. No noslēpuma kastes paņemt līdzi atnestu garšu vielu vai produktu, lūgt palīdzību mammām un tētiem vai arī jautāt Raimondam. Taču par katru izmantoto iespēju komandām būs jāšķiras no kāda punkta. Uzvarēs tā komanda, kura iegūs visvairāk punktu. Šodien ir tāda burvīga diena, man liekas, kad būs pankūku diena, vai ne? Cepsim pankūkus, lai tas nebūtu nu, tik ikdienišķi. Mēs uzvārīsim tādu ābolu nu, tā kā ievārījumu un tad veiksim tādu skaistu dekorēšanu. Tik tālu. Abas divas komandas sabrot pilnībā, jā? Jā. Okidoki. Pankūks tiks gatavots milti, kefīrs, soda un cukurs. Un viena ola. To visu skaisti samaisīsim ļodā. Ļausim kādas 3 minūtes tam visam kopā savilkties. Un tad uz karstas pannas veidosim nu, šādu te vēlamo formu. Savukārt ābolus atsevišķā katliņā. Pirms tam nomizosim, sagriezīsim sev vēlamos nu, izmēros, kubiņos un liekam katlā kopā ar cukuru, lai lēnām karamelizējās. Tad, kad pankūks ir sacepušās skaisti, un tad ņemsim šo te skaisto dekorēšanu, paņemsim šķīvīšus
un liksim pankūkus pankūkus, pa vidu liekot jau gatavu ievārījumu, jau gatavu sogas, un pa virs uzliksim skaistu putkrējumu virsū, vai ne? Izklausās es vienkārši? Jā. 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 Jautājumu nav? Nē. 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 Tad mēs sakam starts, ja? Sākam. Aiziet! Tikrāt. Varbūt tev ir kaut kāda savu iemīļotākā pankūka recepta? Ai, man nav karotim. Nav? Nē. Labi, pīdā. Un mais. Kefīrs. Vārds kefīrs cēlies no turku valodas un tulkojumā nozīmē bauda. Kefīru gatavo no pasterizēta piena, klāt pievienojot speciālu kefīru ieraugu. Kefīrs ir būtisks piena olbaltumvielu tauku, kālija, kalcija un fosfora avots. Turklāt tas satur arī vitamīnus. Ir recepti jau zināma, ne? Jā. Kas mājās ir bišķiņ savādāks? Mēs neliekam kefīru. Ja, ko jūs liekat kefīru vietā? Mēs liekam pienu. Mm. Un ko klāt ēdam? Zaptes ievārījumus. Un kaut kādu, varbūt, gaļu? Ko klāt? Nē. Vai tās visas? Pareizi, pareizi. Viss ir ļoti labi. Tā, tas ir sataisīts. Jā. Pieliekam šķipsni sodas. Soda. Sodu pārtikā izmanto, lai miltu izstrādājumi, maize, bulciņas vai pankūkas kļūtu gaisīgāki. Soda ir vērtīgs līdzeklis gan kulinārijā, gan arī mājas aptieciņā. Un tad, kad šo visu izmaisīt, tad lēnām pakāpeniski pievieno milts. Vai tā lēnām, pa vienai karotai? Viens. Un... Cik salds būs pankūkas? Kāds patīk? Tāda super salds vai... Tā normāla salds. Mēs nepārcentīsimies šodien. Tas ļoti labi. Un pieliekat arī kad 4 šķipsniņas soda, lai mums bišķiņ uzsaļās uz augstas viss. Mājas bieži taisat pankūks? Jā, katru sestdienas rītu. Ah, katru sestdienu ir pankūks rīts? Jā. Jā. Pašas vai mamma? Pašas. Pašas. Tā, visi šito vairāk neliec. Labi. Varbūt, ka jūs varat arī atklāt kādu recepts noslēpums. Vai varbūt pat visu recepti. Lai skatītāji zina, kā taisīt īpašās sestdienas brokas. Es domāju, vajag ar. Ar mīlestību taisīt. Un cik tad jāliek, lai pagatavo 10 pankūkus, cik šķipsniņu vai cik karoši jāliek mīlestības? Ļoti daudz. Daudz. Zelta jaunatne. Tad ar abolišiem kāda būs tā taktika? Tagad nomizot ir? Jā. Jā. Bet, ko tālāk darīs? Tu labi, nezinu, mēs pirmo reizi taisam. Tas jau nekas? Es domāju, mēs sagriezīsim. Un tad liksim... Mēs domājam... Varbūt pielikt vēl ābolus, bet tad mēs domājam, varbūt nē. Nu, jums vajag apmēram tā, lai vienā kārtā kārtīgi var uzlikt. Un tad mēs domājam, ar vienu pietiks. Mēs es ceru, jā, laikam. Nu. Es liktu divus, un ja nu gadienā paliek pārte, tad var arī paši sapēst paklusot. Jā, nu jā. Āboli. 85% ābola ir ūdens. Ābolos ir daudz antioksidantu, un tie ir lielisks šķiedrvielu un dažādu vitamīnu avots. Ābolu sula ir labs enerģijas avots, bet augļu lielākais labums slēpjas šķiedrā, tāpēc labāk ēdiet ābolus. Ābolu būs samizot, sagriezt, un tad ko tālāk darīs? Likšu katlā. Un tad vēl pievienos kaut ko arī? Jā, cukuru. Un vārīs tā kā ievārījumi, jā? Jā. A mājās bieži gatavo ievārījumus vai nevāri mājās ievārījumus? Rētu reizi. Un kāds ir tavs mīļākais ievārījums? Jā, ābols, tāpēc es mīlu ābols. Mēs tā kā zinādām, tur šodien būs iemācījusies taisīt savu ābolu ātro ievārījumu, vai ne? Jā. Es kaut kur dzirdēju, ka tev top pavāra grāmata, ja? Jā. Tas nozīmē to, ka tev ir ļoti daudz recepšu. Vai būs vēl daudz recepšu? Ir vēl, nu ir dažas. Jā. Nosauc kaut kādas varbūt dažas, kas tev tādas populārākās vai tās, kuras tev patīk. Kas tev jā, tur... man ir roltona zupa. Jā, mēs tev bišķiņ bija pa karstā pannu. Jā. Un... A, man šķirašķī ielik, jā? Jā, man jā. Tu ar tani, tas jau... Nē, es likšu šķirašķī. Vēl jau vairāk, ja tev ir grāmata, manuprāt, ka... Pasies. Man jāmācās no tevi. Par ievārījumiem. Šodien mēs gatavojam tādu ātro ābolu, pieliksim arī kaneli klāt, bet īstenībā to var arī pagatavot ātrai lietošanai no pilnīgi jebkuru sogas. Ir īpaši, kāda ir šobrīd, mēs varam taisīt īstenībā varbūt pat asortī. Dažādas ogas, dažādas āboli, dažādas plūmes, to visu var salikt kopā, pieliekam cukuru, īstenībā pat proporcijā viens pret viens, un uzmet burbulu, ja mums jāizēd, tas viss ir trīs dienās,
ļoti ātri, ļoti vienkārši. Nav nekas jāliek burciņās, jāsterilizē un jākarsē. Sanāk, re, ka ir pankūks. Smuk brūni jau. Jā. Pirmīt uztraucies, ka kaut kas nebūs. Jā, man dažreiz ļoti, ļoti brūns sanāk. Mājās. Un cik tu liks divas karotes, jā? Jā, es liek smuk. Divas un pusīti. Re. Jā. Varbūt vajag kaut ko pieklāt. Ko? Bet kā cukuru vai ir, nu, saproti. Bet tu domā, vai garšot viņai tik skaisti, ka es negribu. Sorry, ne. Kā izskatās? Labi. Nu, te arī pirmā pankūka jau aizgāja. Un es taču tā vajag cukuru. Tad no, tie tas jā. Es jādara, lai būtu vairāk cukurs. Jā, pielik kādu. Nu, redz, ideāli. Un šeit ir cukurs jau pieliks arī, jā? Jā. Cik daudz pieliki? Trīs karotes. Tā tev garšo tādu ļoti saldi ievāriem vai nu, tā viduvēji? Viduvēji. Nu, man aha. Redzi, ietiek drusku. Jā, droši tā arī. Nostojiet? Jā, man liekas, ka tagad būs labāk. Nekas. Uj. Gan arī trāpēji? Atvainojiet. Šodien nav mana diena. Puse aizgāja garam katliņam. Kas ar šitā panko pirmā bija, man liekas, smukāk, ne? Jā. Un kas notikās? Nezinu. Kur bija kļūda? Par siltu, ne. Vai pa augstu? Es tad ir vārījos ievārījums? Arī ne. Vispār ne. Kas? Tā, droši liec kalt cukuru. Es redzēju, ka tu vienu ieliki, liec kādas vēl trīs karotītes. Ja tev bija divi āboli, vai ne? Jā. Tad liksim kāds 200 gram cukurs. Kur lai bišķiņ mazāk ir nekā ielikt. Droši vēl kādas trīs karotes. Man jau ceturtā. Tā jau ceturtā. Tad liec piekto pa virsu un būs labi. Nu, te ir perfekts pankūks. Bet tu teici, ka tev tur sanāk tāds melns. Te izskatās zelta krāsā. Tā. Un ievārījums arī jau ir gan arī gatavs. Jā, pielikām kanēlu vēl bišķi, tā lai būtu labi. Un tā viņas pat tev garšā. Tev kanēls pašai garšā? Nu, bez nekā negaršā. Man, es jau pačakstēšu, man arī tā galīgi neiet pie sirds. Bet tie šeit te pieliek vai kādam pankūkam, tam man liekas, ka ļoti labi, ne? Jā. Man ļoti garšo par to krēms. Jā. Bet man ar to saldo krēmu man nekad nesanāk taisa. Kāpēc? Man nesanāk, es vienmēr taisu, man viņš paliek joprojām šķidrs. Viņš neuztaisa tā kā putu krēmu. Bet tu viņi pieliec cukuru un puto, vai ne? Jā. Un paliek vienmēr šķidrs, jā? Jā. Nu, tā procents ir svarīgs, bet vēl viens knifs ir tas, ka putu krējums nevar būt silts. Ja mišiņi ir jābūt nu, tādam padzisušākam. Putu krējums. Lai paši pagatavotu putu krējumu, izmantojiet saldo krējumu ar 35% tauku saturu. Tas labāk kulsies, ja būs augsts. Un vēl labāk, ja arī bļoda, kurā kulsiet, būs augsta. Izskatās jau šitā pusīte jau, ka ir labi. Jā, tikai nevar apgriezt. Tev palīdzē? Jā, būt. Ja tu apgriezīsim. Vajag šito te? Notierīt. Jā, jo tev līp klāt un tu viņam nevari palikt apakšā. Un tad cik tad mēs to tornu taisīsim? Divreiz augstāk nekā man? Jā. Sanāks? Neapgāzīsies? Nē. Nē. Bet man nekad mēģināts. Es gribēju teikt, vai tad jūs jau esat jau kaut ko tādu darījuši mājās, jau taisījuši tornīt? Ar vafelēm. Mēs esam taisījuši ar vafelēm. Un? Izsapiem vafels un sāpilēm tur zāpti un tādas. Un cik tad augsts sanāk? Bet... Nu, tā ir tik daudz, cik liek vafels taisa. Tikai šitais ir atcēdamies, ka karsts, ja meitenes, tad jūs vai nu garšosiet, vai sāksiet likt, tad, nu, lai esat uzmanīgs, jā? Jā. Un tetovējums ir uzrakts, tas ir īsts, jā? Nā. Nā? Man liekas, ka ļoti labi, viņš jau ir tulītās, sāks arī straujāk vārīties, kas arī notiek šobrīd tas process, liekais ūdens izgaros, cukurs paliks, āboli paliks, un jums būs tieši tas, ko vajag. No cik kārtām jūs taisīsiet? Skatīsimies, cik biez būs pankūkas. Nu jā, pareizi jau arī. No cik pankūkam šeit, man liekas, man ir trīs, bet jūs varat arī taisīt iespējams no piecām. Varbūt jau mums ir pārāk plāns. Mums ir plāns. Baigi plānās. Nu. Nezinu, ka špiemēreiz cepjam biezās pankūkas. Nu teici, ka tas sanāk nesmu. Perfekt, man liekas. Vai ne? Kāds zinās, cik ilgi to abalus aptvārīt? Kamēr viņi paliks brūnīgi, dzeltenīgi. Karamelizēsies? Jā.
Jā, ļoti pareizi. Mēs jau nogaršojām. Un kāds ir? Bet tu var visu nosaukt. Salds. A, jūs gribējāt taču saldu, vai ne? Jā, ļoti. Tā, lai pankūkas nedaudz sādas. Nu, nav tik saldas un... Tad, kad taisījāt recepti, tad ar tādu nolūku arī likāt pankūkam cukuru klāt, ka būs vēl ievārījums, zogas, lai nav pārāk salds, vai ne? Jā. Nu, tas jāliek būs tavā grāmatā iekšā. Grāmata būs, bet vai arī par pavārtu gribēs kļūt? Jā. Jā? Arī. Arī. Par ko vēl? Man ļoti patīk dejot. Būs dejojošs pavārs? Es šeit un dejošu pa virtuvi. Un es domāju, ka jums ir 1, 2, 3, 4, šitā ir piektā pankūka jau. Ka jums visas 5 arī iespējams nemaz nevajadzēs. Jā. Jā. Citāk tonīts arī apgrāzīsies, vai ne? Es drīzāk. Varbūt jūs tādu gribat šķībā uztaisīt? Kā pizzas toni. Aha. Nu, tikai garšīgāk. Jā. Nebija tāds plāns, bet ja pamainīsies plāni, tad varbūt. Frizūras vien otrai taisījāt? Nē, mūsu mamma bija kādreiz friziera, tāpēc viņi var ļoti skaistas frizūras uztaisīt. Mano pavāra viedokļa, jums arī skaisti mati ir savā kopā, lai neiet uz visam pusēm. Tā kā... Jā, tāpēc mums bija tāda ideja, ka lai nav vaļā, bet tā kā lai ir savākti. Tu jau paliec arī smaidīgāk, ka tu jau redzi, ka sāk veidoties ievārījums, vai ne? Jā. Un tad jau beigās varēs taisīt savu pizzas torni ar kārtīgu smaidu. Viens. Cik divas karotes liec, jā? Jā. Pankūkas. Pankūkas ir unikāls ēdiens, jo dažādos veidos tās var atrast gandrīz visās pasaules valstīs. Ik gadu tiek svinēta Starptautiskā pankūku diena, un 2021. Gadā tā būs 16. Februārī. Vai liksiet Melani? Nē, mēs liksim širo, bet mēs visi domājam, ka mēs varbūt pārgriezīsim uz pusēm. Var arī tā. Cik es saprotu, jūs jau gribat no vairākām pankūkām taisīt augstāk to tornu, vai ne? Tā kā droši. Un Kristiāna liks pankūkas virsū, ja? Es jau bija darbu sadalīt, ja? Bija mājās. Jā. Kas ko darīs? Jā. Pārbaudījāt, pankūkām vidiņu nav jēla? Nē, mums arī nedaudz ieduriet varbūt iekšā. Lai tiešām 100% viss ir skaidrs, kad nav nekāda jēluma. Es tad, nu, es īsti. Nu, labi, vai? Nu, viss normāli, jā? Nu, izskatās. Vizuāli izskatās, ka ir okei. Jā, galvenais, ja nav tā, ka, nu, reči, piemēram, stūrītes vēl ir jālas, tāpēc tā uzjautāju. Katrai sava kārta. Jā. Es katrai pūtus jau tādu. Jā. Esu, mēs vienreiz, mamma aizbrauja, bija prom, un mēs izēnām visu putu krēmu. Bet bija garšīgs, taču? Ne, vai ne? Būtu tā, lai viņš būtu smuki, ja? Jā, nu tā, lai būtu grūti gūst, lai būtu garšīgi. Iet, pats es. Un tagad tā kā es paņemšu karotīti. Nē, nesmērē. Uzliksim smukas odziņas un viss. Ok, liksim šitās. Nē, es griezīšu šoreiz. Nevajag mums griezt šitās. Vai jau griezt. Okay. Vēl vienkārt neliksiet, ja? Šitā arī atsāsiet, ja? Labi. Droši. Un kā jūs sadalīsiet darbus, kur ko dekorēs? Arī pa kārtām? Vienu, otru? Jā, bet tā, kad Estera liks pirmo kārtu, es tikmēr mazgāšu trauks. Ābolus es pati likšu. Un putkrējumi arī izmantosiet? Jā, mums ir ļoti labi ideja ienākas galvā. Nestāstīs? Nē. Tas ir pārsteigums. Nozīmē, ka mēs drīz redzēsim šedevrs, ja? Jā. Tot var apēst, to mēs neizmantosim. Ok, nē, mēs gaidīsim, ka viņi atzisīs, tāpēc, ka mēs sapratām to, ka putu krēmas uzreiz tā slīd uz leju, kad viņš atcer. Nu, silts, jā. Jā. Jānāk, nu, paskatīties to slepeno dekorēšanas metodu. Augšķiet, pats slepenākā. Slepenā kārta būs, ja? Nē, tur būt pilnu. Bet augstu, paika augstu netaisi viņu. Jā. Droši noliec ar šķīvīti blakā. Jā. Nesagaidījāt, jā? Kamēr atzies. Tā kā tā. Lai es viņus varu tur ielikt iekšā, tā kā saprasti. Jā. Saliec. Savu slepeno dekoru arī. Nu, re? Tā. Pēc tam man pavasīs, tad jūs būtīšu vēl. Mhm. Esat apmierināts ar darbu? Jā. Vai varēja labāk? Jā, vai ne? Varēja bišku labāk. A, kas pietrūk?
līdz tādai perfektai pankūkai? Nē, vajadzēja tā kā pagarīt, kad viņš atzīst, būtu labāk. À, nu tas jau tad pie dekora vairāk, tur putkrēms sāk kust. Ja nebūtu putkrēms, tad jau tev būtu... Principā nepamanām nemaz tas viss. Lai pagatavotu trīs pankūku tortītes, pankūku mīklē nepieciešams 300 grami miltu, 3 olas, 3 glāzes kefīra, 50 grami cukura, nepilna teikarota sodas. Bet ābolu ievārījumam nepieciešami 4 līdz 6 vidēja izmēra āboli, cukurs, kanēlis, putukrējums un pašu izvēlētas dažādas ogas. Pagatavošana. Bļodā lieciet miltus, pievienojiet olu, cukuru, kefīru, sodu un samaisiet masu tā, lai nebūtu kunkuļu. Ļaujiet mīklai 10 minūtes atpūsties. Uzkarsējiet pannu un cepiet vidēja izmēra pankūkas. Nomizojiet ābolus, sagrieziet tos nelielos gabaliņos. Lieciet katlā, pievienojiet cukuru un karsējiet aptuveni 15 minūtes, līdz āboli ir pilnīgi mīksti. Ja vēlaties, pievienojiet kanēli. Ātriem ievārījumam ļaujiet nedaudz atdzist. Kārtojiet pankūkas un ievārījumu kārtās, pēc izvēles kārtām pievienojiet saldo krējumu. Dekorējiet ar saldo krējumu un svaigām ogām. Lai labi garšo! Jā. Tirbu uzliekat. Jā, tas saplatinām visu. Nu re. Aiztaisam, būtu visu. Kā galva. Ļoti labi. Misija ir izpildīta, uzdevums ir atrisināts. Atliek tikai to visu tagad nobaudīt, ja? Tev var uzreiz vizuāli redzēt to, ka komanda B ir pietuvojusies daudz ātrāk vai daudz pareizāk tam, kā es esmu bijis sākumā iecerējis. Savukārt komanda A, nu, pārāk karsta pankūka, putukrējums, paši redzat, kas tur sanāk. Vērtējums, nu, liksim 3 punktus komandai A un, manuprāt, 4 punktus komandai B. Tā, kāds ābols jāsameklē. Pagaršošu komandu B. Nu, liekas, ka dažkārt pankūkas, man liekas, negaršīgas nevar būt, bet tomēr kaut kas tajā visā ir. Kopā, kā ir salikts, kā ir izcepts, jālāks netik jāls. Un punkti ir jāieliek. Likšu komandai A 4 punktus, jo pankūks nu, nav ritīgi līdz galam izcepts. Un āboli ir, nu, kā lai pasaka, tur ir bišķiņ pat piededzis, tāds rūgtumiņš jūtams. Līdz ar to nu, tāds līdz perfektumam īsti nav. Savukārt komandai B es lieku 5 punktus, jo pankūks tiešām ir izcepušās. Un man patīk ābols kraukšķis un tāds kanēlīguma pēcgarš ir. Tā kā, 4 punkti un 5 punkti. Pavisam īsi un konkrēti es lieku abām komandām 5 punktus, jo nu, man īsti pat nav ko pateikt. Man liekas, gan tīri strādāja, garšīgi strādāja un rezultāts nu, īstenībā arī nav peļams. Tā, samainam vietām un labu apetīti. Paldies. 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 Tā. Meitenes? Es par to. Nu tad, cik punktus dodam? Un kāpēc? Par, nu es par pankūkām, nu, lieku 3, tāpēc es domāju, ka varbūt viņām vēl vajadzēja bišķi pacepties. Un kā par visu, par to ābolu zapti es likšu 5, jo man ļoti garšoja. Un par visu to dekoru, nu, k-
kā visi iztījās, es likšu arī 5 visu, tāpēc jau ļoti smuki. Tad kopā tur sanāk 4, ja? 3, 5 bija un? Vēl 5. Un vēl 5. Jā. Tad sanāk 4,5. Jā. Tad no jums būs 4,5. Jā. Ļoti labi. Mēs liksim 3, tāpēc, ka man liekas, ka pankūkas bija vairāk kā plānās uzceptas, bet tikai mazākas. Un es vispār nejūtu to ābolu to te ievārim, bet bija ļoti garšīgi. Jā. Bija garšīgi, bet nebija ābolu ievārim. Viņa nejūtu, es jūtu, es jūtu. Labi, tad no jums ir 3 punkti tiek doti. Tā, nu punkti ir saskaitīti. Un, protams, jūs noskatīsieties, kā es esmu jūs novērtējis. Abas komandas ir, manuprāt, ļoti labi. Man ļoti patīk, kā tīri strādājāt, kā tas viss arī sanāca. Bet, nu, tomēr punkti ir punkti. Un, kā jūs redzat, jūs arī paši vien otrā iedevāt nedaudz atšķirīgs punktu skaits. Un šie kausiņi ceļos pie Ulriks un Esters. Bet par to nevajag sabēdāties. Lūdzu, dāmas. Nevajag sabēdāties, jo visiem pienākās meistarklases pie manim, kā galvenā balva, un tad mēs tur varēsim visādas interesantas lietas, gan pagatavot, gan pagaršot. Ja? Paldies! 1, 2, gatavs!